Yo guys, I'm very sorry that we fucked up our beater series. I know it's bad, it's very sad and bad. The reason why is because I spent all my money on Subaru project, on this one. And our beater was frozen at the same time. But now we are back with a new project and it's the same car, same project, and the name is Spring Beater. NANI? What do you think about our new car project? It's very creative. Spring Beater instead of Winter Beater. YouTube's original show. No one has ever done it. Yeah, and to fix all this slow project thing, we have idea. And let me ask Alvis. Yeah, so there's nearly no progress to the Winter Beater, Spring Beater. So we have decided that we will just travel to the 11 workshop, all of us, me, Robert, Renners. We're gonna go there and we're gonna stay there and get on Arch's nerves until he's done with the beater. Because I noticed one time when I was filming there, when I was actually at the workshop and they were actually like working and the progress was being made, but like when we are not there and pretty much nothing happens to the car. So we're just gonna pack our bags, take like 3-4 things each with us, and maybe take some tent, some sleeping bags or something like that, and we're gonna stay there until the car is finished. Yeah, that means we're gonna stay there till we could drive it on the public roads. Yeah. What you're going to take? What I'm going to take with me? Yeah. I'm taking my MacBook, I'm taking this recorder, and I'm taking my phone probably. That's it. What's your 3 things that you're gonna take with us? Why you're so upset? You don't like this idea? No. He's the one that's really like conservative and like, oh no, like I'm not gonna edit anything. Lācam peikals un laižam dzīvot šopā. Tur daudz putekļu, pufs tur neies. Bet pufā varētu dzīvot īstenībā. If you want to support us, then go the link below Patreon's page and subscribe us there and get free wallpapers. Mūsu Winter Beater projekts apmēram vienā bildē, ja tas jāparāda, tas izskatās šādi. Tas varētu būt Alvis īstenībā. Mēs tagad laižam uz depo, vajag telti nopirkt. Baigi augsts. Cerams, ka mēs neizdomāsim ārā gulēt. Alvis, šis ir tas Rolvo, par ko visi runā? Jā, šis ir leģendārais. Dēl paņemt līdzi. Es redzu, tas krēsliņš paņem līdzi mums būtu sēdēt. Īstenībā tā ir laba doma. Jā, mēs actually varētu pasēdēt. Man ir vēl pasēdēt. Es varu vairāk kā 3 lietas paņemt līdzi. Spīkers arī. Spīkeri toču mums vajag. Muzona ir aurēs. Savādāk būs arī garlaicīgi. Matracis man ir. Matracis viņam, jā. Un tu varētu dēli arī paņemt. Mēs varētu vienu no dēli varētu uzlikt kā vienu no Renāra 3 lietām. Bet tālāk, kad ir elektriskais, laiks stilīgāk. Savādāk viss domās, ka mums ir jāveic BMS. Bye, Volvo! Man kā kaut ko savākt no mājām. Čau, Subaru! Es esmu piegatavojis kombinzonu. Šitā kombinzonā es dzīvošu garāžā. Varbūt nē, mums jau viens dēls ir, mums nevajag vēl vienu. Es zinu, ko es gribu. Es parādīšu jums. Šitā būs viena no manām lietām, ko es ņemšu līdzi. Iečukojot. Mums tikai nav televizors. Pagaidām. Es zinu, ko es paņemšu. Varam močīt tālāk. Tas palika aizskatā, bet mēs pēc komandas apspriedas secinājām to, ka Renārs, lai arī ofisē, viņš izstājās šausmīgi entuziastisks ar šo visu pasākumu. Un tad šobrīd viņš jau ir pārdomājis. Viņš atsakās laikam no domas dzīvot garāžā. Kāpēc nē? Es neredzu neko.
Nē. Dēla aizmirst. Man ir dēles. Labs. Pagaid, mēs viņu 3 lietas varam sadalīt savīm. Mēs jau reāli, kas tas bija? Mēs jau reāli tikko sadalījām. Es viņš mierīgi paņem aizbraucis saulrietā. Tagad renegātam batu plīvas. Jautājums tāds, vai telpu pirkt ir tāpatās kā pirkt šņabu. Jo, ja tā ir, tad... Divvietīga telts. Mēs varētu abi divi šitajā teltī tikt iekšā. Telts weekends nozīmē to, kad viņi tikai nedēļas nogalē reāli tiks izmantot. Halo, mēs varam daždienā šitā izmantot? Domāju, mums šitā te. Mēs vienojamies, ka Renārs būs ar mums, bet viņš nepaliks par nakti. Viņš filmēs mūs. Ne? Jā. Prātīgi tā, es ļoti uzmanīgi vairāk. Nē, tiešām. Dzīvnieki tev klāt? Nu tā es jā. Pagaid, žiltons? Jā, žiltons ar paņiem. Figa. Mums tikai teļuku vajag atrast. That's our new home. Oh, Jesus. Brilliant. Let's go. Mums jānās mājas. No. Gatavs? Tajam vienkārši iekšā. Jā. Atrast, kur mēs dzīvosim. Davai. Man ir ideja. Varbūt sleps vienkārši mēģinam aiziet augšā jau sanest visu un tad tikai vispār, ko man teikt. Jā. Īstenībā ideālā gadījumā mēs varētu dzīvot šeit. Bet tas te mums neļaus dzīvot. Man vajag pārāk fancy te. Šī būtu reāla forša, ja šis ir šeit. Vismaz mums būs, kur normāli padirst. Klausies, Alva. Jā. Ja tev no roltoniem sāksies skrējamais, tad tu varēsi riktīgi atnākt šeit un normāli padirst, tad te ļoti cilvēcīgi viss. Te pat dušu vecīgums ir. Nebūs tik sūdīgi. Nīstiga. Paskaties. Nīstiga. Tā ir tēma tiešām. Jā. Šis ir viss, kur tas jaukais beidzās. Te ir tā vieta, kur mēs varētu dzīvot. Oh, there's a couch. That's mine. No! Who's gonna touch first? Gonna sleep there? Imagine. What is that? What happened to this banner? This will be your new home, as you see. There's a lot of space for us. And I guess we're gonna build our tent here. I guess this is kind of nice place, nice view. Yeah, sounds just amazing. That's our bedroom, and this is our chill spot, right? Yeah, this is a chill out spot. I think we need a table. Very quiet chill out spot. Yeah, Galvenais, kad Ārčis, galvenais īpašnieks visam šitam pasākumam, viņš nezina, ka mēs esam atbraukuši ievākties. Tas viņam būs pārsteigums. Okay. So first, where's the instruction? We'll need to throw that away. Yeah. Where's the there it is. You can throw it away, man. Oh yeah, this is instruction, okay. So now, how the fuck did we do this? Borei, domā, ka būs tik fancy mums? Klausies, zini. Man es jātur ciets, lai tie putekļi neiet iekšā. Thanks to you as well. I did nothing. You help us as well, man. A few moments later. Pat cik šitais ir kaut kāds otru vienīgais tikai mēs esam divi. Es man liekas, viņš pa diagonāli jāmēt iekšā.
šitā. O, jā, toši. Un tad reāli sanāks tā, ka būs jāmainās. Man vien brīd galvai būs ēst, un tev kājām, un tad otrādi. Mēs gatavs pirmajai naktī. Jā, mūsu mērķis ir iziet tehnisko apskatu šajā mašīnā. Un mēs te dzīvosim, kamēr mēs to visu izdarīsim. Mēs kritīsim uz nerviem tik ilgi mehāniķiem ar savu neadekvāto uzvedību. Jā, kāpēc mēs šādu huīņu izdomājam īstenībā? Tāpēc, ka mēs gribam bīteru zaudēt. Nē, nu jā, bet Renārs reāli izšmalks, viņam nav nekas tāds jādara. Un paveicās. Labi, es jūs te atstāšu. Labi, doj, jā, bet tu varēji pagāja, Renārs. Nu? Tu varētu rītā pienākt vienkārši papilnēt mūsu, kā mums te iet. Jā, kaut pusdienas vai varētu. Uzlādē baterijas vecīt. Dai. Dai, čau. Rakstīt savas interesantas notikums ir GoPro. Jā, jā. Jā. Bet zini, ka man patīk bez apeļiem. Ideāli, man arī.